Zaltlēra kungs, tātad uzreiz pēc valsts prezidenta pilnvaru beigām viņš izveidoja jau politisko spēku, ko mēs visi zinām, un vēlētāju vidū, jau pirms dibināšanas brīža, šis spēks ir kļūst diezgan tāds populārs. Pāris vārdos, kas ir tas vēstījums, tā vīzija un tā misija, ko ZRP nestautē? Pirmkārt, nepieciešamība pēc jaunas spēka ir, lai vairāk ticība, lai mēs varētu sākt no baltas lapas, jo faktiski jāuztver, ka referendumu balsojums, kurš bija ļoti pārliecinošs un ļoti liela līdzdalība. Tomēr bija protesta balsojums pret pārstāvošanu, tad jāpadomā tomēr kaut kāda alternatīva, cita iespēja veidot politiku un valsts pārvaldi labāku nekā līdz šim. Mēs esam izvēlējušies būt centra partija. Tātad partija, kas ir to grūtāko ceļu, kas līdzsvaro gan labēji, gan kreisi noskaņots cilvēks, bet kur ir mēram no savienība. Mēs nebūsim noteikti kreisi un neprasīsim lielu valsts pārvaldi un arī nepļausimies tikai uz pabalstiem un lieliem nodokļiem. Mēs esam par to, lai nodokļi būtu samaksājumi un tajā pašā laikā tiem, kas nespēja paši strādāt, būtu nodošanās valsts atbalsts. Mēs nebūsim labēji partija, kas paļausies tikai uz indivīdu, uz tirgu, uz uzņēmēju brīvību. Mēs uzskatām, ka valsts tomēr var daudz ko darīt, lai labotu tirgus kļūdas, kas skatās tik pa brīdim, un to parāda ne tikai Latvijas, bet arī pasaules pieredze, un ka valsts ir nepieciešams arī investēs nozarēs, kas liksies ļoti strateģiski izdevīgas. Un mēs esam partija, kas ir pāretniska, tātad mēs esam Latvijas partija, mēs aicinām savās rindās visu tautību cilvēks, un neuzskatām, ka šī dalīšana ir devis kaut ko labu Latvijai. Ja būs šis līdzsvars tieši ap centru, apmēram domāšanu tajā pašā enerģiskajiem cilvēkiem, Latvijas gan ekonomiska attīstība, gan labklājības attīstība notiks daudz straujāk. Vienā vārdā sakot, mēs būsim par to, lai novērstu visas tās nelīdzsvarotības un dažādās iespējas, sākot no to, ka mums nav nodošanā vienlīdzīga konkurence, uzņēmējiem, gan valsts un pašvaldību pasūtījumies, gan arī citās jomās. Es gribu man nodrošināt, lai visiem būtu vienādas izglītības iespējas, lai tā kā jaunais cilvēks vēlās studēt, viņš var to sākt un nedomāt par to, kur man ir budžeta grupa, kur man te ir maksas grupa un kā man vēl būtu nauda, kā man vienkārši iet studēt tur, kur nav jāmaksā. Tātad šīs nelīdzsvarotības skats starp bagātajiem, kas mums ir ļoti maz, un nabagajiem, kas mums ir, diemžēl, ļoti daudz, ja šobrīd trūcīgo ir vairāk 8% no visiem iedzīvotājiem, bet arī pārējie nebūtu nav ļoti pārtikuši. Tāpēc starp laukiem pilsētiem tātad centīsimies visus vērst uz centru, lai centrs pārvērstos par tādu vadošu spēku, kustību, kāds ir mūsu logots, šī bulta, mēs ejam uz priekšu pārāvumā, un pats galvenais piesakām pilnīgi skaidrs reformas. Daudz no viņām ir gulējuši plauktos jau līdz šim, daudz ir bijuši diskusiju objekts līdz šim, bet diemžēl nekas nav izdarīts. Tad mēs gribam to izdarīt. Vēlreiz par logo. Tad, kad tikko dzirdējām būta, rāda tā kā simbolizē virzību, aktīvu virzības priekšu. Kas ir sarkanais krusts logotipā? Principā sarkanais krusts ir arī nesautība, palīdzība. Palīdzību savai valstī, nesautīgu starp savai valstī, pārdzimšanu. Tas logo ir tāds, kas varbūt sākumā likās tāds drusku šokējošs, man pašam tā likās sākumā. Bet ja vairāk es viņā skatos, ja es vairāk atrodu dažādas simbolikas, un tieši tā, ka ir nesautība, pārdzimšana kopā ar virzību, pārrāvumu, un tā būtiņa iedzētība beidzās centrā, viņa neiet galējībās, tad mēs esam pie kāda radikālisma, jā, un gribam atrast to, kas vairāk vieno cilvēks nekā viņš šķiet. Bet tu arī var, es pareizi saprotu, tad krustu tomēr pārkrāsosiet, nebūs vairs sarkāns. Bet te jau ir tā modernā tehnika, ja, ka katreiz, kā viņi tagad sāka drukāt, ja, vai kaut kur rādīt, ja, tā krāsa nepārtraukti mainās. Ja, un būtībā ja, tā krāsa nebija tāda kā kādām citām krustām, kā sarkanajām krustām. Un arī, ziniet, mēs varam atrast visur kādas līdzības, ja krusti jau ir uz baznīcām arī, un mēs nesam kaklā krustiņas, bet šeit varbūt ir tas, ka iedodīt tur sarkanais krusts uz balva fona, tas ir tas, ka mēs veltīsim daudz savu mūžu, bet šeit ir pilnīgi
zils fons un arī savādā krāsta, bet būtībā es tas logo kopā tieši ar šo bulti, ar virzienu, ar mērķtiecību. Ja. Tagad, ziniet, logo jau ir tāda interesanta lieta, ja. Vai viņš ir ļoti aprakstošs, no visiem viss skaidrs, vai viņš ir tāds, ka cilvēks katru rītu var atrast kādu citu domu priekš sevis, kas kādā veidā šis logo motivē.